Šodien ir ļoti brīnišķīga, ļoti saulaina un ļoti dvēseliska diena. Jo mūsu meitiņa, it kā maziņā meitiņa, šodien veidoja savu jauno ģimenīti. Kāpēc tieši šī vieta? Jo šeit ir ļoti skaisti, šeit ir ļoti viesmīlīgi. Un starp citu, Aglona ir it kā Latgales sirds, kura ir zem Dievmātes pajumpes. Un tāpēc mēs ļoti vēlamies, lai mūsu bērniem viss turpmākais dzīves ceļš būtu ļoti skaists, ļoti tīrs un ļoti labs. Mīļš paldies Mihalinas kundzei, Jura kungam par viesmīlību, par atsaucību, par to, ka jebkuru jautājumu mēs varējām apspriest un galu galā sanāk ļoti, ļoti smuki svētki un saviesības. Ļoti tīs atbrauks mūsu viesi, un mēs esam pārliecināti, ka viņi šeit būs sasildīti ar siltumu, ar Mihalinas kundzes energiju un dzīves spēku. Es strādāju Baltijas starptautiskajā akadēmijā Daugavpils filiālē par vadītāju. Un šodien te sapulcēsies ne tikai mūsu bērnu draugi un draudzenes, bērnības draudzenes, bet arī atbrauks mūsu kolēģi, atbrauks docētāji, atbrauks tie cilvēki, kuri patiešām zina, kā pateikt, kā pareizi vajag dzīvot, kā pareizi iemācīt savus bērnus, kuri ļoti, ļoti drīz parādīsies, esmu pārliecināta. Šodien ļoti daudz mums viesu ir no Rīgas, ja? Un viņiem arī Kāzas Latgalē ir tā, nu, kāds, tāds labs knipiņš, kurš nu, dos viņiem arī labu iespaidu par mūsu dzimto zemi un piepildīs ar spēku un enerģiju, jo mums ir ļoti stipra zeme un stipri latgalieši.